Re, viss ēters ir te! Covid-19 vīruss sācis agresīvu ekspansiju skolās visā Latvijā. Tā intervijā Latvijas televīzijas Herita Panorāmā sacīja Latvijas izglītības vadītāju asociācijas prezidents Rudolfs Kalvāns. Slimību profilakses un kontrolas centra apkopotā informācija liecina, ka aizvadītajā nedēļā jaunatklāto Covid-19 gadījumu skaits valstī pieaudzis par vairāk nekā 47%. No visiem pozitīvajiem Covid-19 gadījumiem pagājušo nedēļu 10% inficēto bija saistīti ar izglītības iestāžu skrīni. Covid izplatības skolās ievērojami palielina pedagogu slodzi, norāda Kalvāns. Gan skolu vadība, gan skolotāji tiešām ir diezgan izdeguši. Un tā degšana ir diezgan agoniski, īpaši mūsu kolēģiem pedagogiem. It kā šķietami mācību gada vidus, tur neliels pārtraukums, bet šīs te vislielāko slodzi, un arī, jāsaka tā, objektīvas problēmas, protams, rada šis hibrīd process vēlme vai arī vajadzība nodrošināt mācību stundas vienai mērķgrupai, kas atrodas mājās un tai, kas atrodas klasē.